Latvijas pašvaldības savienības pārstāvi plašsaziņas līdzekļos pauda informāciju, ka valsts vietvars neiegūstot praktiski nekādu informāciju par vietējiem inficētajiem iedzīvotājiem un turpmāk vēlas saņemt to konkrētāku par katru COVID-19 pacientu. Tas ļaušot pasargāt sociālo dienestu un bāriņu tiesu darbiniekus, kas apciemo vairākas ģimenes, neievērojot 2 metru distanci, kā arī papildus palīdzēt inficētajām personām. Pagājušajā nedēļā pašvaldības policijai šādas iespējas ir tagad zināt šos datus. Bet tas būtu jāturpina, un tie dati nav domāti, lai tiešām, nezinu, kārtu pie ziņojuma dēļ vai rīkot linča tiesas, es nezinu, bet tāpēc, lai objektīvi nodrošinātu šo izvesļošanās procesu. Tā kā vajadzētu uzticēties, un pašvaldībām notiek, jo mēs dzīvojam, piemēram, nu, viens un pie nelaimes. Nu, viņam ir tā bēda, un viņš ir gājis garām pats ar saviem spēkiem, nu, gan pēc pārtikas, gan pēc zālītēm, nu, kur viņš visur, nu, kurajā viņam jāiet ir, ja? Viņš var radīt daudz lielāku postu, nekā, ja mēs ņemam kvalificēt līdzēt. Jāsaprot, ka šie ir katras personas sensitīvie dati, kas satura informāciju par konkrēta cilvēku veselības kaut kādiem rādītājiem, diagnozi un tas, ka, piemēram, nezinu, aizputē vai aizkrauklē zinās, ka viņiem ir viens gadījums, tas no sabiedrības veselības viedokļa kopumā neko nemainīs. Liepājas pašvaldība saprotot valsts nostāju, tāpēc inficēto personu vārdus un uzvārdus nelūdz saukt, taču vēlas saņemt plašāku informāciju nekā ir pieejama šobrīd. Savukārt par atsevišķu dienestu darbu atbildību uzņems Veselības inspekcijas sadarbībā ar valsts un pašvaldības policiju. Tas, kas ir būtiski pašvaldībai, mēs vairāk gribam izprast slimības izplatības gaitu. Un šobrīd gan pašvaldībām ir pieejams tikai, nu, inficēto cilvēku skaits. Piemēram, šobrīd zinām, ka Liepājā ir 19. Bet tas mums ļoti maz ko izsaka. Ja mēs nezinām, kādā veidā cilvēki inficējušies, kur viņi ir inficējušies, vai tā ir nekontrolēta inficēšanās, vai tas ir darba vietā noticis, vai kontaktā ar ārzemnieku, ja, nu, mums vajadzīga arī šāda informācija. Slimība profilakses un kontrolas centrs stāsta, ka šobrīd visa informācija par COVID-19 pacientiem pieejama Veselības inspekcijai, valsts policijai un sākot no pagājušās nedēļas datus izsūtot arī pašvaldības policijām. Savukārt vietvarām pēc slimību profilakses un kontrolas centra atzinuma jāturpina informēt iedzīvotāji par to, kur un pēc kādas palīdzības jāvērš, ja parādās koronavīrusa simptomi. Anna Jakšta, TV Kurzeme.